Līdz mēs visi būsim vienlīdzīgi. Ar šādu vadmotīvu šodien paceltā gaisotnē Rīgā devās vairāki tūkstoši cilvēku, kas piedalījās Baltijas praida gājienā. Pūlī manāmi daudz gados jaunu cilvēku. Man šķiet ir svarīgi parādīt to, ka nu, mēs esam normāli. Pasaulē jābūt labākai un visiem ir jābūt vienādiem. Reizēm ir mūsu valstī, tas ir diezgan absurdas lietas notiek. Gan no politiķu, gan sociālajos tīklos redzot, tāpēc man liekas, tas praids ir nepieciešams. Praida dalībnieki atzīst, lai gan gadu gaitā paliek labāk, Latvijas sabiedrībai vēl ir kur augt pieņemot cilvēks ar citādāku seksuālu orientāciju. Bet tāpat ir ļoti daudz cilvēku, arī ejot pa ielas, tev skatās un rei, un tomēr ir diezgan briesmīgi arī. Un personīgi nu, ļoti daudz cilvēku nepieņem arī man ģimeni, viņi nepieņem man. Ja es paskatos, esmu gājis visos gājienos no 2005. Gada, tad mēs nesaskaramies ar tādiem protestiem, mēs šogad neredzam tādus agresijas izpausmes vispār. Mēs svinēsim to, ka no 1. Jūlija Latvijā stājā spēkā partnerattiecību regulējums. Praida dalībnieki vidū arī daudz cilvēku no ārvalstīm. Viņu vidū viesis no Salvadoras, kurš visu nakti veidojas kostīmu īpaši Rīgas praidam. Viņš kopā ar cilvēkiem no Londonas pozitīvi vērtē to, ka Latvijas valsts prezidents publiski atklājas, ka ir homoseksuāls. He's gay, so what? He's gay in his... Viņš ir gejs. Nu un tad? Viņš ir gejs savā guļamistabā ar partneri. Tā ir viņa privātā lieta. Svarīgi ir tas, ko rakstnieki, prezidenti, filozofi, mūziķi rada labu mūsu sabiedrībai. Tas ir brīnišķīgi. Es to nezināju. Uz Pride ieradusies arī Norvēģijas galvaspilsētas Oslo vadītāja Anne Lindboe. Oslo Pride ir viens no svarīgākajiem notikumiem patiesībā ikvienam. Kad tas nonāk līdz politikai, visas politiskās partijas pilsētas domē ir kopā. Mēs visi svinam Pride. Mums virs rātsnama ir Pride karogs. Tikmēr Rīgas doma šogad pie pilsētas rātsnama Pride karogu neizskāra. Pasākumā gan manām Rīgas mēra partijas biedra izglītības un zinātnes ministra Anda Čakša. Man tas ir jautājums par cilvēktiesībām un par iekļaujošu sabiedrību. Man liekas, ka ir nepareizi, ka mēs situācijā, kad mēs neesam daudz kādu cilvēku grupu istumjam. Praidā plaši pārstāvēta Lielbritānijas vēstniecība Latvijā, kuras darbinieki sasādušies divstāvīgā autobusā. Kāpēc mēs esam šeit? Jo mēs ticam, ka LGBT tiesības ir cilvēktiesības. Mēs ticam, ka visi ir vienādi. Praidu no malas vēro arī daudz garām gājēju. Mēs atbalstam. Jā, mēs nācam satikt draugus un mēģinam atrast kaut kur Zanevija, kaut kur jā. Jā, mūsu draugi ir gājienā, mēs viņiem pievienosimies. Ir arī daži miermīlīgi protestētāji, šoreiz tikai daži. Man nevajag šeit, lai būtu skaidrs, mans uzdevums ir vienkārši būt šeit un dot cilvēkam iespēju kaut izlasīt vienu plakātu, ticībā, ka tas viņam atnesīs pārmaiņas. Praids šogad aizvadīts bez starpgadījumiem. Ulds Birziņš, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.